Re, viss ēters ir te! Un, lai ģimenes ārsti vairāk varētu pievērsties hroniski slimo pacientu aprūpē, ne tikai dzēst omikronu ugunsgrēku, veselības ministrija dažus pienākumus ārstiem atcēlusi. Turpmāk ģimenes ārstu kontaktpersonas neapzvanīs. No pirmdienas dienakts režīmā darbu sāks ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis 66016001. Katrs, kuram vajadzīga konsultācija, aicināt zvanīt pa šo tālruņu numuru. Turpina Aika Ince. Ģimenes ārsti vairs nezvanīs katram, kuram atklāta Covida infekcija vai kurš kļūst par inficētā kontaktpersonu. Šobrīd omikronam ir sniega bumbas efekts un ārsti netiek galā ar šādu slodzi. Ģimenes ārsts izvērtēs pacienta stāvokli, viņa blakus slimības, un tad arī šo pacientu apzvanīs pēc vajadzības. Tā arī nebūs katru dienu. Tāpat ārstiem vairs nav jādod izziņa, lai pēc slimošanas skolēns var atgriezties skolā vai strādājošais darbā. Ja slimības gaita bijusi viegla un pacients jūtas labi, pēc 7 dienām viņš var atgriezties ikdienas gaitās, bez laboratoriska testa un bez ārsta zīmes. Nevajag doties uz laboratoriju arī kontaktpersonām, jo laboratorija kapacitāte ir sasniegta jau maksimums, un mēs nevaram notestēt tos pacientus, kam tiešām ir simptomi. Taču pacientiem jautājumi ir, un tie ir daudz un dažādi. Tādēļ no pirmdienas, 31. janvāra, ik viens aicināts zvanīt uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni, kaut vai 2 naktī. Ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis 66016001 no nākamās nedēļas darbosies arī 24/7 režīmā, tātad diennakts režīmā. Ģimenes ārstu asociācija šo atslodzi uzteic. Paldies ministrijai, kad šis uzdevums ir izpildīts, un es domāju, ka tas mums arī palīdzēs noteikt pacientu aprūpē. Tāpat ārsta aicina hronisko slimību pacientus nepārtraukt lietot sev izrakstītās zāles. Ja tās beidzas, tad gan ir jāsazvana savā ārsta prakse un jālūdz zāles atkal izrakstīt. Atgādināšu, ka omikrons neizraisa smagu slimības gaitu, bet ir īpaši bīstams tiem, kam ir kāda hroniska saslimšana. Aika Ince, Latvijas televīzija.